Labdien! Prieks jūs redzēt Dublinā. Īsumā varbūt varat pateikt, kādas noskaņas valda šodien pirmajā Eiropas Tautas partijas kongresa dienā, tur Convention centrā. Kongress sāksies 3:00. Vēl pēc stundas bija iekšējās frakcija apspriedes, un jāsaka, ka mēs jau esam nedaudz skumji, tāpēc, ka Valdis Dombrovskis savu kandidatūru ir atsaucis, jo viņš saprata to, ka nedrīkstētu sadalīt balsis, ka Eiropas Tautas partijai ir jāaiziet pēc iespējas vienotākai uz lielajām vēlēšanām. Un tas kārtējo reizi Valdi parāda kā cilvēku, kas vienmēr vairāk domā par savu pienākumu nekā par savu karjeru. Šī diena ir arī īpaša ar to, ka šodien kongresā uzstāsies vairāk no Ukrainas opozīcijas līderiem, un mēs gaidām arī pievakarē ierodamies Ukrainas jauno ministra prezidentu Jaseņuku. Tikko šeit mēs esam beiguši piketu, kurā bija diezgan daudz cilvēku, un es gribu pateikties visiem tiem īrijā dzīvojošajiem latviešiem, kas atnāca un atbalstīja šo piketu, jo tas ir ļoti svarīgi. Šis bija ļoti reprezentatīvs pikets, jo šeit bija vismaz 5 ministru prezidenti, 2 bijušie prezidenti. Šeit bija vairāk Eiropas komisāri, nemaz nerunājot par tādām caurmēru parādībām kā Eiropas parlamenta deputāti no kādām 7–8 valstīm. Ja? Un tas parāda, ka Ukrainas jautājums mums visiem ir ļoti svarīgs, ir īpaši deputātiem, kas nāk no Austruma Eiropas un Baltijas valstīm, jo attīstība Krievijā mūs biedē. Valsts, kas var apspriest pilnā nopietnībā un gatavot likuma projektu, kurš atļautu ikvienā reģionā dzīvojošai Krievu kopienai prasīt pievienoties Krievijai, ir potenciāli ļoti bīstams likums. Tas jau ir ieguvis iesauku aneksijas likums, un tas tādām valstīm kā Latvijai un Igaunijai, kurā pēc okupācijas pietiekami daudz tika ievest arī Krievu, Ukraiņu, Baltkrievu un citu tautību cilvēki, tas ir likums, kas var radīt sarežģītas situācijas attiecībās ar Krieviju. Kā jūs prognozējat, vai ir sagaidāmi kādi Eiropas lēmumi, konkrēti sankcijas attiecībā pret Krieviju? To mēs redzēsim šovakar, jo Amerikas Savienoto Valstu nostāja ir diezgan asa. Kamēr nebūs normalizēta situācija Krimā un Krievija nebūs savu karaspēku atgriezus kara bāžu teritorijā saskaņā ar spēkā esošo likumu starp Krieviju un Ukrainu, tikmēr turpināsies pārtraukums tādās normālās attiecībās ar Amerikas Savienotajām valstīm, gan militārajā sadarbībā, gan tirzniecībā. Kas attiecās uz Eiropu, tad šeit grūtība ir saistīta ar to, ka mums 28 valstīm ir jāpieņem vienprātīgi lēmums. Un, protams, ka mēs, dzīvojot Krievijas pierobežā, Polija, Baltijas valstis, vēl vesela virkne valstis, Zviedrija, arī apvienotā karaliste, mēs iestājamies par diezgan striktām sankcijām, vīzu sarunu pārtraukumu sarunās par brīvo vīzu režīmu ar Krieviju, par banku kontu iesaldēšanu, piemēram, Polija un mēs iestājamies. Vai valstu vadītāji šodien par to spēs vienoties? Grūti pateikt, jo ir jāsaprot arī tas, ka 1/3 daļa no gāzes Eiropā nāk no Krievijas. Un tāpēc ir ļoti svarīgi, jau domājot par nākotni, lai Amerikas Savienotās valstis noņemtu aizliegumu tirgoties ar gāzi ārpus Amerikas Savienotajām valstīm. Un no tā, ko preses konferencē es saklausīju, no Obamas un Kerija, acīm redzot, Amerikas Savienotās valstis par to lems. Jo var pienākt brīdis, kad gāzes vats ir aizgriezts un Eiropai būs gāze jāpērk sašķidrinātā formā kaut kur citur. Un tāpēc ir arī ļoti svarīgi, lai Latvija būtu neatkarīgi no Krievijas gāzes. Pašlaik mēs esam pārāk atkarīgi. Un jāsaka arī, ka vairāku valdību garumā nekad nav izdevies panākt vairākumu valdībā par tādām pozitīvām izmaiņām un Latvijas pavēršanu Eiropas virzienā. Jūs bijāt Kijevā, jūs bijāt Maidanā.
Kādas bija tās sajūtas? Pavisam cilvēcīgi tā, stāvot tur, jūs droši vien sajūtāt tieši to tautas iekšējo domu un to mērķi. Nu, man jāsaka tā, ka tā sajūta bija pilnīgi identiska tai, kādu mēs piedzīvojām 91. gada asiņainajā janvārī. Un viss tās muļķības par ekstrēmismu, haosu, nekārtībām, apmaksātiem imperiālismu aģentiem, kas tika attiecināts uz Baltijas valsts neatkarības kustībām, tieši tāpat tiek attiecināts arī uz Maidanu kustību. Maidanā valda ļoti liela kārtība, un tas dramatiskais, es biju ļoti dramatiskā brīdī. Tajā dienā, kad cilvēki gatavojās mirt faktiski izšķirošajai kaujai, jo nebija skaidrs, būs politisks pavērsiens vai ne, nu kopš 3 rada sāka pulcēties, bet nebija skaidrs, cik no Janukoviča partijas deputātiem pievienosies opozīcijai, lai balsotu par karaspēku atsaukšanu no pilsētas. Un kad 10. vakarā beidzot tas bija nobalsots, tad iestājās tāds tā kā man, protams, iestājās atslābums, jo es cerēju, ka vairs nebūs kritušo, jo mēs no rīta ielidojām Kijevā, izkāpām no lidmašīnas un neskatoties uz pamieru, jau 11 cilvēki bija nošauti. Mēs apmeklējām arī Svētā Mihaila klosteri. Mihails ir Kijevas aizbildnis. Klosteris, līdzīgi kā mūsu doma baznīca, bija pārvērsts par slimnīcu, par kara lauka hospitāli. Un to tās Ukrainas baznīcas galva Filarets bija atļāvis. Un ziniet, tas, ko es redzēju arī tur, tā ārkārtīgā pašorganizācija, izpalīdzīgums, savstarpējā solidaritāte, kad tā kā, ziniet, skudras, katra zina, kas ir jādara. Tur tas tieši tā arī notika. Kurš šķiro medikamentus, kurš smērē sviestmaizes, kurš vienkārši stāv un ar papīra lapiņu, un uz kuras ir uzzīmēta bultiņa, rāda automašīnām ceļu, kur ir jābrauc. Tas bija vienreizēji, un pēc tam, kad mēs to visu redzējām, un mēs redzējām arī tajā dienā nošautos, kas turpat klostera pagalmā bija zālē noguldīts zem tāda ļoti improvizēta pārvalka, jumtiņa pārvalka. Mēs nevarējām neiet uz Maidanu, lai gan, protams, tās instrukcijas bija par to, ka tas ir ļoti, ļoti nedroši, un mēs ar Ojāru Kalniņu mēs aizgājām. Un es nekad to nenožēlošu, jo tas, ko es tur redzēju, tas bija dziļi saviļņojoši, un es domāju, ka katrs, kas tur ir pabijis, tas nekad vairs neuzdrošināsies teikt, ka Ukraiņi ir ekstrēmisti, ka tur valda haoss, ka viņi ir nacionālisti un ka viņi nav pelnījuši būt Eiropā. Paldies!